2019. gada 21. martā Rīgas augstākais reliģijas zinātņu institūts rīkoja semināru Depresija, slimība vai dieva pārbaudījums. Piedāvājam ieskatu šajā seminārā. Labvakar! Priecājamies redzēt jūs tikuplā skaitā mūsu pirmajā tālāk izglītības semināru ciklā Garīgās veselības robežu jautājumi. Ja kāds vēl nezina, tātad šo semināru ciklu organizējam mēs, Laterāna Pontifikālās universitātes filiāli, Rīgas augstākais reliģijas zinātņu institūts. Par mūsu augstskolu jūs vairāk varat uzzināt mūsu mājas lapā, Rarzi.lv. Mēs piedāvājam integrālu izglītību, kurā integrējam teoloģijas, filozofijas, sociālo un humanitāro zinātņu skatījumu uz cilvēku. Un mēs piedāvājam trīs studiju programmas – humanitāro zinātņu bakalaurs reliģijā un divas profesionālās maģistra studiju programmas, kurās var iegūt specialitāti, kuru nav iespējams iegūt nevienā citā Latvijas augstskolā. Tas ir kristīgās mācības, ētikas un filozofijas skolotājs un pastorālais konsultants, jeb pastorālais padomdevējs. Pēc šodien mūsu temats ir depresija, slimība vai Dieva pārbaudījums. Un risināt šo jautājumu, meklēt atbildi uz šo jautājumu, kā atšķirt vienu no otra, palīdzēs mums četri eksperti. Un tie ir mūsu eksperts psihiatrijas jomā, ir dakteris Elmārs Tārauds, Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra, ambulatorā centra, Pārdaugava vadītājs un Biedrības psihiatru asociācija valdes priekšsēdētājs, un Veselības ministrijas galvenais eksperts psihiatrijas jomā. Otra mūsu eksperte ir Ilona Krone, kura ir ieguvusi doktora grādu klīniskajā psiholoģijā, ir sertificēta klīniskā psiholoģija un kognitīvi biherālā terapeita un schēmoterapeita, kura strādā arī tajā pašā iestādē, kā psiholoģija, psihoterapeite strādā gan individuāli, gan grupās un vada arī depresijas pacientu grupas. Tad mums ir divi eksperti teoloģijas jomā. Tas ir Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas mācītājs Krists Kalniņš. Viņa draudze ir Svētās Ģertrūdes draudze un viņš vada arī Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas jauniešu centru. Un otra eksperta teoloģijā ir māsa Sofija Irēna Ušmianska, kas ir bērniņa Jēzus karmelīšu kongregācijas locekle un mūsu institūta docētāja un pasniedz studiju kursus morāla teoloģijā un katehētikā. Un mēs arī šo pasākumu organizējam ļoti ciešā sadarbībā ar mūsu otru augstskolu, Rīgas teoloģijas institūtu un starpdiecēžu garīgo semināru, kura rektors ir priesteris Imants Medveckis. Un māsa Sofija strādā arī šajā seminārā kā docētāja. Un mūsu diskusiju vadīs mūsu arī Rarzi docētāja, lektore klīniskajā reliģijas un pastorāla psiholoģijā māsa Inese Lietuviete, kura arī ir klīniskā psiholoģe un kognitīva biherālā terapeita apmācībā, garīgā līdzgaitniece un arī jauniešu grupu vadītāja. Došu vārdu māsa Inese. Mums ir patiesa prieks šokā redzēt tik daudz sejas. Tas nozīmē, ka mēs esam atvērti šai diskusijai. Depresija, slimība vai dieva pārbaudījums. Es aicināšu dakteri Tāraudu ievadīt mums šajā tik skumji, bet nozīmīgajā tēmā. Labdien! Sēdēju pie galda, likās jāsāk man runa ar vai dievs. Laikam šeit būtu vietā tas. Mēs ar Ilonu tikko sačukstējāmies, ka nebijām gaidījuši tādu ažiotāžu, likās, ka tas būs tāds mazliet, ka, nu kā lai saka, tāds kamera stila pasākums, bet nu izrādās, ka tas ir ļoti tāds plaši apmeklēts un
aktuāls pasākums. Ziniet, pirms es sākšu, laikam jāsaka tā, ka strādājot jau diezgan gadus ar gan depresijas pacientiem, gan šizofrēnijas pacientiem, gan trauksmes pacientiem, gribas domāt, ka tas ir gan, ka šīs problēmas ir gan reizēm veselības traucējumi, reizēm tas sasniedz arī kaut ko tādu, ko varētu saukt par slimības intensitāti, un ik pa laikam gribas domāt, ka tas ir kaut kādā nozīmē arī Dieva pārbaudījums vai Dieva sots. Jo reizēm vienam cilvēkam ir tik ārkārtīgi daudz problēmu, ka grūti saprast, kāpēc tam vienam tas ir uzlikts. Un reizēm citam, kam it kā tas sākums kaut kādām veselības problēmām ir ļoti smagas, tas viss ļoti viegli atrisinās. Nu, liekas, ka tā augstākā vara varbūt arī iejaucās šajā procesā. Ārstējot bipolāros pacientus, kur tās garastāvokas vārstības ir uz augšu un uz leju, tādiem viļņiem, ik pa laikam es ar pacientiem runāju, kad Dievs būs lēmis, tad tā mānija beigsies, jo es tur varu ik pa laikam dot vai nedot tādas vai citas zāles vai tādas vai citas psihiatriskās rehabilitācijas metodas, bet kad Dievs ir lēmis, tad tā fāze beidzās savādi. Par depresiju. Ekonomiskā depresija, man šodien no rīta depresija, vai ne? Mums visiem depresija, latvieši vispār ir depresīvi, vai ne? Šis termins droši vien tiek lietots ārkārtīgi plaši un ar dažādām nozīmēm. Laikam es būšu kaut kādā mērā kompetents runāt par veselības lietām. Kāpēc ir ārkārtīgi nozīmīgi runāt par šo problēmu? Jo Latvija ir viena no top 3 valstīm Eiropā, varbūt pasaulē mēs neesam trīniekā, bet Eiropā noteikti saistībā ar pašnāvībām. Ja autoceļu negadījumos iet postā kādi 150 cilvēki pa gadu, tad pašnāvībās kādi 360, 380. Vai jūs esat ievērojuši, cik ir reklāmas par autoceļu negadījumiem un cik ir informācijas sabiedrībā par psihisko vai garīgo veselību, kā mēs viņu arī nesaukt. Līdz ar to, šien par maz par to runāt nav nekad. Depresija klīniskās formas. Man mūždien pie šīs vietas gribas piesaukt man skolotāju profesoru Cauni, kas tikko dabūja balvu par mūža ieguldījumu medicīnā. Viņš kādreiz man teica, ka viņš vācu grāmatā izlasīs, ka ir 57 depresija veidi. Es vienmēr šai vietā arī atvainojos un saku, ka es nezinu 57. Bet tāpat laikā, tomēr šeit varētu būt dažādas situācijas, gan no medicīniskā viedokļa, gan arī no sociālā, droši vien arī no teoloģiskā viedokļa. Nav skaidu kritēriju joprojām, neskatoties uz to, ka tuvojās starptautiskās slimību klasifikācijas 11. Pārskats, tas ir tāds kritēriju uzskaitījums par dažādiem veselības traucējumiem. Tomēr tiek uzskatīts, ka šie kritēriji ir pārāk vispārīgi un bieži vien mums nedod skaidrs atbildes par diagnozi, kā depresija, kā slimība. Man bija tikko kardiologiem lekcija, tad profesors Kalvels, izcils internists, kardiologs, man izteica kritiku, ko te jūs psihiatri nevarat analīzes atrast, kur tad vajag aparātus analīzes, lai būtu skaidrs? Es saku, joprojām nav. Tātad dažādas izpratnes par cēloņiem, tūt par to parunāsim. Un, protams, ārkārtīgi pretrunīgi skatījumi ir uz depresijas atpazīšanu arī un uz ārstēšanu. Tā vien šķiet, ka šai sabiedrībā visi zina, kā ārstēt psihiskas vainas. Noteikt viņas un arī ārstēt, un ārkārtīgi pretrunīgi tas viss ir. Pavisam īstenībā diezgan veca bilde, bet šo mēs gatavojām tad, kad bija Pasaules veselības organizācijas psihiskās veselības diena, kas veltīta depresijai. Mēs mēģinājām pievērst mūsu ierēdniecības uzmanības depresijas problēmu, jo faktiski mūsu slimību psihisko traucējumu reģistrā ir kādi 8-9 tūkstoši tikai depresijas pacientu.
Nu, kad sāka veikt epidemioloģisku pētījumus, un tāds tiešām ir noticis profesora Rancāna vadībā, kas ir psihiatrijas narkoloģiskā atvedes vadītājs, tad tomēr izrādījās, ka apmēram tie paši 7%, kas Eiropā, tie ir Latvijā. Šai brīdī ir pietiekami smagu depresijas simptomātika, ka viņiem būtu nepieciešama palīdzība. Un tad, izveidojot divas piramīdas, paskatoties, kādu zaudējumu sabiedrībai nes pašnāvības un zaudētie darba gadi, produktivitātes zudums un cik tad ir galu galā tērēts uz veselību, izrādījās, ka nu, tās ir tomēr milzīgas summas. Nu, ja pārēķina tos 6-7%, tie ir kaut kāds 110 tūkstoši iedzīvotāji Latvijā, kam ir nu, ar depresiju saistītas problēmas. Varbūt viņas ir dažādas intensitātes, varbūt, ka visiem patiešām nav jāiet pie psihiatra, bet jebkurā gadījumā šo cilvēku ir ļoti daudz Latvijā. Viena no manām mīļām bildēm lekcijās par, piedodiet, par 2010. Gadu, bet jaunāk nav Eiropā epidemioloģiskā lielā pētījuma šobrīd vismaz. Šeit var redzēt, kādi ir vispār biežākie psihiskie traucējumi. Un, ja mēs skatāmies no apakšas šo diagrammu, tad ar dažādu trauksmes veidi ir visbiežākie, kur cilvēkiem nepieciešama palīdzība apmēram 14%, bezmiegs 7%, depresija turpat 7%, tad ir nu, vecuma plānprātība vai demens, uzmanības deficīts, sindroms, somatoformie, traucījumi ir veģetodistonija. Nu, tā izskatās apmēram Eiropas konteksts par dažādām vainām. Ja mēs paskatāmies, kā dažādi psihiski un neiroloģiski traucējumi ietekmē darba spējas, tad depresija ir pirmā vai otrā vietā izrādās saistībā ar psihiskām un neiroloģiskām vainām. Prognozes tiek izteiktas uz 20. Gadu, prognozes nu, jau ir izteiktas arī uz 30. Gadu, ka faktiski depresija būs viens no svarīgākajiem, jeb smagākajiem jautājumiem saistībā ar izmaksām, jeb nu, tādu ekonomisko slogu sabiedrībai. Cēloņi. Gēni, ārējie faktori, psiholoģiskie faktori, tas ietekmē izrādās mūsu smadzeņu struktūru, smadzenes sāk darboties nepareizi. Tad ir bieži vien arī kaut kādi palaidē mehanismi, tie ir kaut kādi biežāk sadzīves stresi, biežāk kaut kāda nu, pārslodze, nu, varbūt arī kāda terapeitiska slimība un sākās jau psihiski traucējumi tādi vai citi. Es nevaru īsti saprast, cik man sarežģītu šo slaidu vajag par dažādiem šīm te etioloģiskām teorijām, bet nu, šeit ir citiem vārdiem tas pats, kas iepriekšējā slaidā. Piedzimst cilvēks, kuram ir bieži vien zinām gatavība, vai viņi vienmēr realizēsies dzīves laikā? Droši vien, ka nē. Tomēr, ja ir tuviem radiniekiem depresija vai arī citos gadījumos šizofrēniskā spektra traucējumi vai vēl citu traucējumi, protams, tie riski ir augstāki, par to īsti neviens medicīnas aprindās nešaubās. Kādreiz runā par to, ka depresija ir, kā teikt, neirodeģeneratīva slimība, vai arī tieši pretēji, ka depresija slimība, kas ir saistīta ar smadzeņu attīstības īpatnībām. Iespējams, ka paralēli iet abi procesi. Ir daudz publikācijas starptautiskā medicīnas presē par to, ka smadzeņu struktūra cieš. Un visvairāk viņi cieš tomēr no tiem faktoriem, kas ir saistīti ar trauksmi un ar stresu. Un tur piedod, ir tāds hormons, kortizols, varbūt kādreiz ir dzirdēts virsnieru hormons, kas izdalās pie stresa. Un tas ir viens no tādiem vadošiem faktoriem, kas tad īstenībā arī smadzeņu struktūru nu, bojā, traucē. Un ja ir ilgstoši šāda te negatīva ietekme uz smadzenēm, tādā gadījumā nu, smadzenes sāka darboties aplami, nervu šūnas kļūst nu, tas nepilnvērtīgākas, sliktāk savstarpēji komunicē un tādā sliktāk regulē nu, veselību jau kopumā. Visa veida vardarbība, emocionāla, psihiska, seksuāla, īpaši bērniem, kas traucē tālāk smadzeņu attīstību, īpaši pusaudžu vecuma krīzes, kas netiek pareizi atrisinātas,
visā dzīves garumā, ja ir dažādi ilgstoši stresori, tie, protams, paaugstina riskus uz visām psihiskām vainām, piedodiet, bet arī uz terapeitiskām vainām, arī uz neiroloģiskām vainām, bet no šajā gadījumā uz depresiju, un tad jau ir arī dažādas smadziņu struktūras nepilnvērtīgas kaut kādā nozīmē, nepietiekami tā sauktā serotonīna sistēma, noradrenalīna sistēma, dopamīna sistēma, smadziņu plasticitāte, ja spēja atjaunoties nav pietiekama, un tas, protams, viss, zināmā mērā, ir saistīts ar depresiju no tāda bioloģiskā skatījuma. Slimību vai traucējumu es mēģināju tā vienkāršot mazliet šo te bildīt. Ziniet, varbūt, ka tāda svarīga ziņa, ko vajadzētu paņemt, ka depresija vienmēr nav slimība. Depresija ik pa laikam ir arī reakcija uz apkārtējiem notikumiem, kas ir pārējoši. Reizēm depresija ir kā, nu, vismaz mediķi par to daudz runā, ka reakcija uz neveiksmīgu ārstu pateiktu frāzi. Nu, piemēram, tev ir droši vien vēzis, un tu drīz nomirsi. Nu, droši vien tas var šo pašu jautājumu var pateikt arī, nu, šo apgalvojumu var pateikt saudzīgāk, piesardzīgāk, izvērtējot cilvēku personību un tādā veidā, nu, šo depresīvo reakciju nepanākot. Bet tomēr klasiski vēl pirms 100 gadiem bija tāds izcils psihiatrs Krepelīns, kas arī Tartu universitātē strādāja kādu brīdi. Viņš iedalīja, nu, tādās divās lielās slimību grupās, un tas bija, nu, būtībā maniakāla depresīvā psihoze toreiz. Un viena no šīm formām bija, nu, depresija pie šīs MDP saucamās. Un otrs bija šizofrēniskā spektra traucējuma, kas toreiz saucās savādāk kā demencija prekoks, ja pagrīnā plānprātība. Nu, nekas jau nav mainījies, jo projām ir apmēram 10% populācijā cilvēka ar depresiju kā slimību un saucējiem bipolāriem traucējumiem apmēram 1% populācijā. Nu, šizofrēniskā spektra traucējuma arī, nu, tie ir reti salīdzinoši, nu, arī 1%. Vispār, es pateicu 10%, nu, tā populāra mēdz teikt 10-20%, neskāpēc sievietēm tos 20 saka, bet, nu, varbūt drusku pārspīlē. Nu, ielikt pavisam ātri vēl atgādinājumu, ka ir normāla sēru reakcija. Mums ir normāli sērot tuvinieku zaudējumu gadījumā. Reizēm, ja palās literatūru par sēru reakciju, to mēdz paplašināt arī, teiksim, uz nokļūšanu slimnīcā vai vēl kaut kādiem apstākļiem. Bet tomēr lielā vairumā, nu, arī varbūt, kur pastorālie konsultanti var nākt talkā, un tas noteikti reāli ir tā arī notiek, pārvarēt sēru reakciju, tas noteikti ir nu, piedodiet arī visu mūsu cilvēku uzdevumu saviem tuviniekiem palīdzēt, bet noteikti arī pastorālais konsultants ikdienā strādā šiem traucējumiem, un šī nav vērtējuma kā klīniska depresija, šī reakcija uz tuvinieku zaudējumu, kurā brīdī sēru reakcija kļūst par ielgušu vai hronisku sēru reakciju, kurā brīdī ir jāsāk domāt par nu, par varbūt kādu medicīnisku vai psihoterapeitisku palīdzību, nav skaidrs robežas par to. Nu, pieminētā klasifikācija SSK-10, diezgan sausa viņa ir īstenībā, vairāk kā 2 nedēļu periodā cilvēkam ir bez iemesla nomākts garastāvoklis, nav interešu, spēja izjust prieku, nogurdināmība, enerģijas trūkums un tā sauktie depresijas mazie simptomi, ko tur var redzēt, tāds pārmērīga vainas sajūta, zems pašvērtējums, suicidāls domas vai uzvedība, gausa domāšana, gausas kustības, pazemināta seksuālā vēlma un tā tālāk. Nu, šādi ir tie kritēriji. Ja kādam piekdienas novakarē liekas, ka ir depresija, es ieteiktu iet mājaslapā depresija LV un tur var aizpildīt šo te starptautiski atpazīstamo testu, kuru mēs arī mēģinām sākt biežāk izmantot. Tas ir pašvērtējuma tests, kur īstenībā ir uzskaitīt gandrīz visi tie paši kritēriji. Nu, tad tādā skaitliskā izteiksmē reizēm cilvēkiem ir vieglāk saprast, ka viņš runā ar ārstu, tad viņš beigās ārstam pārmet, nu, kā tu noteici to diagnozi? Nu, ja ciparos pasaka, ir tomēr, ja? Nu, tā tad ir tāda iespēja. Nu, pārlecot uz priekšu, ko tā var darīt ar depresiju? Nu, divi lieli vaļus, ko balstās depresijas ārstēšana.
medikamentozā palīdzība un psihoterapija. Apkārt tam ir dažādas citas metodes, gan fiziskā aktivitāte, gan dzīvesveida pārmaiņas, gan auga līdzekļi, gan netradicionālās terapijas metodes. Un tad es atļāvos tādu vēl vienu gaišu zaļu tādu, kas tas sešstūris, iezīmēt, ir metodes bez jebkādiem pierādījumiem, bet ir ļoti daudz cilvēku, kas tiešām grib palīdzēt ar visu sirdu dvēseli, bet medicīniski pierādījumi tam nav. Pavisam īsi psihiatru asociācija izstrādājusi depresijas vadlīnijas, viņas droši vien kaut kur internetā var atrast. Vēl vairāk mēs šobrīd strādājam pie tādiem valstiski atzītiem algoritmiem, kas Latvijā būs kā negluži ar likumu spēku, bet tomēr depresija tā kā visur pasaulē, tad īstenībā mēs balstamies uz starptautisku pieredzi arī savu rekomendāciju ieviešanā un ir tāds NICE National Institute of Clinical Excellence, kas latviski varētu būt klīniskās ekscelences nacionālais institūts. Jā, var internetā atrast šīs vadlīnijas. Mēs uz viņā balstamies, ir pavisam jauna redakcija vēl projekta versijā. Īstenībā ar vien vairāk īsumā paliek psihoterapeitiskās rekomendācijas, veselīgas dzīvesveida rekomendācijas. Viņas ir nosauktas diezgan dažādos sarežģītos terminos, tā kā piemēram zemes intensitātes psihosociālās intervences. Bet jebkurā gadījumā šis īpatsvars dažādām psihosociālajām intervencēm pieaug. Neteikšu, ka medikamentu loma samazinās, bet medikamenti paliek tur uz to smago depresijas galu vairāk. Tad pavisam īsti, tur, kur tās vidēji smagās un smagās depresijas, kognitīva behaviorāla psihoterapija, par ko Ilona pastāstīs, un, protams, medikamenta antidepresanti, par ko ir milzums aizspriedums sabiedrībā, bet īstenībā es domāju, ka viņi ir patiešām pārspīlēti. Tad nobeigumam, paldies Dievam, ka mainās attieksme. Šis gads ir pasludināts no Veselības ministrijas arī par psihiskās veselības gadu. Mēs pat dabūjām vairākas balvas, nezinu, vai tiešām labi strādājam, vai tā avansā mums piešķīra. Bet jebkurā gadījumā es domāju, ka ar vien vairāk iesaistot dažādu specialitāšu cilvēkus mūsu dienas stacionāra darbā, mēs panākam ar vien labākus rezultātus un tādu pieņemamāku attieksmi pēc šiem traucējumiem. Un varbūt vēl tad pēdējā rindiņa es tā jocīgi uzrakstīju, depresijas pacienta ārstēšanas pamatā ir multiprofesionāla pieeja. Ar to uzsver tomēr uz profesionālu. Būtu labi, ka mums visiem būtu pietiekami augsta kompetence un mēs spētu gan sadzīvē saviem tuvajiem palīdzēt, gan arī profesionāli spētu profesionāli palīdzēt situācijās, kur mēs to varam. Jā, un vēl nobeigumā izskatās, ka 1. aprīli veselības aprūpē tiek iepludināta diezgan liela nauda, lai parādītos klīniskie psihologi, psihiatriski aprūpē gan stacionāros, gan arī ambulatori. Tiek stiprinātas multiprofesionālās komandas, tā kā es domāju, ka šobrīd liekas, ka mums viss iet uz gaismu. Paldies! Sešnīgs paldies, Tērauda kungs, par jūsu profesionalitāti, par šo ļoti vērtīgo ieskatu un arī par cilvēciskumu, jo sabiedrībā bieži vien saka, ko ārsts tev nestāsta, bet jūs mums visi izstāstījāt. Paldies! Arī paldies par šo norādi, ka ko varētu darīt pastorālie konsultanti, kuri mūsu vidū šeit zālē sēž un klausās. Izskanēja fragments no semināra Depresija, slimība vai dieva pārbaudījums.